Labdien, Lemberkungs! Labdien. Laiks atkal Ventspilnieku jautājumiem. Inga portālā vaicā. Svētdien raidījumā nekā personīgi visu laiku runāja par Krieviju kā vienīgo visu ļaunuma sakni. Sanāk jau kā tāds īsts propagandas raidījums, bet kam lai tic mūsdienās cilvēks, ja presē un televīzijai ticēt nevar? Nekad nevar ticēt. Jā. Nu, es varu tikai ieteikt skatīties pēc iespējas daudzveidīgus informācijas avotus un pašiem domāt loģiski. Un ja jūs interesēties par notikumiem, nevis viņus dzirdēsiet ļoti epizodiski, tad jums neveidojas sistēma. Bet, ja jūs darīsiet daudz informācijas avotu un analizēsiet, vēl pastīties kādas grāmatas, tagad par reliģiju vajadzētu palasīties, islāma ticības rašanos un attīstību, kristietību, kas būtu tagad tāds. Jāorientējas vismaz tik tālu, kas ir šīti, kas ir sunīti un kādas tur ir klāni, teiksim, ja mēs runājam par Irāku vai par Sīriju, kas tur pierobežā dzīvo, kurā un kas ko atbalsta un tā tālāk, un tad veidojas tāds zināms priekšstats, un tad grūti piemānīt. Jā. Ja jūs klausīsieties, jo, piemēram, pieņemsim, jūs paņemiet Latvijas televīziju, nav svarīgi valsts vai privāto, ja? Starptautiskās ziņas ir caur kopapīru. Tās ģenerē starptautiskās finansu oligarhijas kontrolētie mēdī, un viņi tiek visu laiku pārrakstīti. Un tā ir tikai vienas šauras grupas pozīcija viedoklis un faktu interpretācija. Tie pat nav fakti, tie faktu interpretācija. Jā. Protams, ar tulkojumu es tikai varu nostīdīt. Viņas ir franču kanāls kāds. Viņiem ir atšķirīgs tas skatījums. Jā. Viņš ir tāds savādāks. Jā. Ja no tiem publiskiem kanāliem, pieņemsim Euronews, ja, arī viņš atšķirsies no tā, ko jūs akcenti atšķirsies, ar ko sāka, ko rāda, ko saka. Mazliet atšķirsies, piemēram, no amerikāņu vai no Latvijas. Latvija faktiski amerikāņu viedoklī. Tā kopē, vienkārši kopē. Tā kā es iesaku, šobrīd jau 300 kanāli, ja gribat varbūt arī 1000 kanāli. Dievs dot, lai zinātu tikai valodas. Ja. Tā kā, informācijas avoti daudz. Ja. Diemžēl mums nav pieejami, pieņemsim, ja mēs tagad runājam par bēgļiem, mēs nevaram patiešo klausīties, ko tur runā tas vai cits kanāls, piemēram, Afganistānā, Irākā, Sīrijā, vai Al Jazeera, pieņemsim, ko tur raida, vai tam. Mēs to nedzirdam, ja? Tur mēs dzirdētu pilnīgi kaut ko citu, ne to, ko mēs te dzirdam. Tā mums būtu daudz vēl labāks tas skatu leģis, bet, vajag izvēlēties pašam arī kāds eksperts, kuriem jūs varat, tā ticēt. Bet faktiski, no tiem Latvijas, viņi visi ir amerikāņu viedokļa paudēji, kurš faktiski tas viedoklis iepriekš zināms jau, ja? Tāpat kā Latvijas žurnālisti, jā. Faktiski jau, piemēram, rādio žurnālisti, jā. Mēs jau zinām, kādu viņš viedokli paudīs, teiksim tas pats. Strējs pieņems. Iepriekš jau viņš var muti nevērt, jau ir skaidrs. Kur ir pareizie, kur ir nepareizie, kur ir labie, kur ir sliktie. Ja, tur viss ir pilnīgi skaidrs, jā. Vai tas būtu, pieņemsim, Tomsons, piemēram, jā, vai tur. Tas ir vai Strautman, pieņemsim, tur eksperts tiek, vai Osoliņš no ir, vai ne, no dienas faktiski, jā. Tā vien tad mafijos grupējums, jā, kas bīda tikai vienīgo pareizo, un jebkurš cits viedoklis, viņš vienkārši iznīcināms, un arī politiķi, kuri pareizie, kuri nepareizie, kuri viedokļi pareizie, kuri nepareizie, kuras valsts pareizās, kuras nepareizās, un tā tālāk, jā. Tāpat arī pa Krieviju, jā. Kaut gan par Krieviju mums ir jāinteresējas visiem, tāpēc, ka Krievija, mums ir lielākā robeža Krievija, jā, tā ir lielākā valsts, kas mums ir kopēji. Mēs esam kaimiņi, jā, par kaimiņiem vienmēr vajag interesēties, un vajag mēģināt viņu izprast, jā, un izprast jūs varat tad, jums vajag mēģināt, varbūt, grūti, bet nosāties otrā pusē, padomāt, ar kāds viņam var būt intereses. Vai intereses vajag ņemt vērā, vai nevajag ņemt vērā. Kā jūs tad reaģēt, ja jūs būtu viņa vietā. Ja? Tad jūs varat kaut kā mēģināt izprast to situāciju. Bet,
Krievija, liela valsts, ir savas ģeopolitiskās intereses, pie viņas tās pavēderes, ja? Vai tā būtu Igaunija, vai tā būtu Latvija, vai tā būtu Baltkrievija, vai tā Ukraina, vai Kaukās valstis, vai, ne, vai Vidusāzija. Viņai tas ir. Viņai jebkuram. Jā. Nu, pat kā ASV, viņam no vienalga, kas Kanādā notiktu. Jā. Vai, nu, tā kā par visu vajag šaubīties. Un, ja interesē, tad vajag atrast laiku, lai mēģinātu iedziļināties. Ja jūs tikai izlasīsiet ziņu, ko man ir kaut kāds, nu, tie ostām tie faktoloģi, kaut kādas ziņas, ja, tur Kampars Āboltiņa ir pilnvērtīgi partijas vadītāji, ja. Nu, viens jau nesaka, ka viņi ir nepilnvērtīgi, ja. bet vienlaicīgi it kā 1/3 partijas biedru viņu neatbalsta. Nu, tad viņai ir opozīcija jautājums, kāpēc. Ja? Nu, tā. Kāpēc tik liela? Tā ir liela. Ja? Nu. Lukoil pārdos aktīvus Latvijā un Lietuvā, jo, lūk, esot pret Krieviju vērsts noskaņojums. Nu, skaidrs, ka tas nav iemesls. Tas, kas te uzrakstīs, tas skaidrs, ka neatbilst patiesībā. Tur ir kaut kādi citi iemesli. Jo noskaņojums vienai daļai sabiedrības attiecībā uz Krieviju Latvijā vienmēr ir bijis ļoti, sauksim to rezervēts, ja? Jo vēsture ir bijis ļoti nevienmēr, tā teikt, patīkama priekš mazām tautām. Vienlaicīgi pie mums dzīvo ļoti daudz tie, kam krievvalodīgie, un viņi ir pilnvērtīgi Latvijas pilsoņu kopuma veidotāji un arī iedzīvotāji. Tā kā, nu, tad ir viena ziņa, un ja jūs viņu tā noticat, ja, nu, tad jūs esat naivi. Ja. Bites Latvija mācas uzņēmums īpašnieks kļūs ASV investīciju fonds. Nu, tas ir kā fakts. Nu, jautājums, kāpēc, ko viņš te grib? Kāds tam iemesls? Jā. Juris portālā savukārt vaicā, vienotība ar tautu spēlē kaut kādu teātri. Neviens netic, ka Āboltiņa varētu kļūt par premjeri, bet pašas partijas iekšējā balsojumā viņa savākusi vislielāko atbalstu. Kā par premjeru var kļūt tautas visnemīlētākās politiķis? Jā, tik tiešām socioloģija rāda, ka no visiem aptaujā, nu, tā socioloģiskajā aptaujā minētiem valsts gan politiķiem, gan arī amatpersonām, nevis nemīlētākā, nu, nemīlēt, te nav par to runa, bet kuras darbības negatīvāk vērtē, tik tiešām ir Solvita Āboltiņa, un viņa šai statusā ir nonākusi apmēram divu gadu laikā. Un tas tāds interesants, tāds saudabīgs fenomens, pāanalizēt cēloņu seku sakarību, kāpēc tā noticis un kāpēc tas noticis pēdējo 2 gadu laikā, bet nevis noticis pirms 4 vai 5 vai 7 gadiem, kad Solvita Āboltiņa arī jau bija politikā. Ja? Bet nu, īpaši viņa vienotības līderi jau nav pēdējos 2 gadus tikai. Ja? Un tas ir tāds analīzes vērta parādība. Nu, es domāju, ka vienotība neizvirzīs viņas kantoru. Tā es domāju, un būs kāda cita kantora uz premjeramatu. Turpinot šo tēmu, Armands jautā, kad bija jārunā par prezidenta kandidātu ZZS Zaļo Krauzi, tā kā Pastuma maliņā, vai tagad, kad jānosauc premjera kandidāts, notiks tas pats? Nu, ja runa par Armandu Krauzi, ja, tad viņš pirmkārt nav zaļais, viņš ir Zemnieku savienības biedrs, un viņš kā prezidenta kandidāts nekad nav bijis skatīts, analizēts, un līdz ar to viņu arī neviens nekur nav pastūmis. Tas neatbilst patiesībai.
Armands Krause nav tik sen kā ievēlēts, cik tad ir pagājis pusgads tikai, ievēlēts par ZZS valdes priekšsēdētāju, tas ir šīs apvienības valdes priekšsēdētāju. Nu, es domāju, ka godprātīgi veic šos te pienākumus. Ir jauns politiķis, pirmoreiz ievēlēts Saeimā pirms gada. Cik es tā esmu vērojis, viņš ir tāds, nu, uzcītīgs, atbildīgs, neatlaidīgs, ar pietiekam lielu redzesloku. Nu, vismaz cik es tā tajos atsevišķos jautājumos, kam iznāca man kontekstā kā, nu, ja viņš attīstīs spēju komunicēt, spēju skaidrot, spēju pārliecināt un autoritāti jāiegūst, nu, tad viņam kā politiķim ir nākotne, bet pastumts viņš noteikti nekur nav. Savukārt Jānis portālā ierosina, varbūt ZZS var savā paspārnē ņemt kaimiņu. Tagad bez partijas palicis, un jauniešiem viņš arī patīk. Jā, nu, kaimiņš, jā, nu, viņš pameta to reģionu apvienību. Es lasīju vienkārši, man monitorings nāk. Un tur, jā, viņš, kad es esmu vainīgs, jo es viņu esot nosaucis, viņš gan nesaka, es viņu nosaucu pa klaunu. Nu, politisko klaunu, jā, citādi jau nē. Bet tāds viņš arī ir, nu, es neko tādu, es nedomāju, ka es tur kaut ko būtu stipri samelojis. Nu, viņš ir par to apvainojies un uzbruka tā reģionu apvienībai, ka viņi nav aizstāvējuši pret mani tiem uzbrukumiem. Nu, kas tur pa uzbrukumu nosauc pa klaunu? Nu, aktieri nosaukt pa klaunu jau arī nav nekāds, nu, klauns jau ir normāla aktieru profesija, tikai, nu, cirkā, nu, tā vienīgā starpība. Bet, nu, viņš ir politiskais klauns, jā, un skaidrs, ka viņi tur padzina, tāpēc, ka, nu, viņš jau terorizēja tos kolēģis tajā reģionālā apvienībā, jo, nu, iedomājieties, kad jums ģimenē, teiksim, vīrs visu laiku staigātu un filmētu. Vienalga, ko jūs nedarat, ja? Vienalga. No rīta, vakarā, vannas istabā, guļamistabā, ēdamistabā un tā tālāk. Jeb kāds puišals jums tur būtu 10 gadu, ja? Nu, droši vien jums piegrieztos pareizi, ja? Un pēc tam likt iekšā internetā, lai skatās. Nu, tā viņš visus tur tai Saeimā, vai ne, nu padarat par tādu, realitātes šovu. Bet, nu, realitātes šovs tas ir priekš televīzijas, valsts augstākais likumdevējs vai partijas darbība, tas tomēr nav realitātes šovs. Un tur jāzina tā robeža jāzina. Nu, paldies Dievam, ka no 101 tāds, ja? Iedomājieties, 10 tādi, ko tā, ja visi tādi. Ko tad, kas mums tur sanāk, mūsu valsts? Ko? Jāmūk prom. Nu tā. Nu, tā kā es esmu vainīgs, ka kaimiņš aizgājis no apvienības, jā, nu, es atvainojos viņam, protams, kad es esmu, nu tā, es negribēju viņu tā, nekur nepadzīt, neko. Jā, bet, nu, es domāju, ka mēs bez klauniem iztiksim mūsu pilsētas pārvaldē, vadībā un arī mūsu partijā. Tā kā, bet, nu, kaimiņa saprast, viņš uz skatuves neko parādīt nevar, tad viņš taisa realitātes šovu. Bet es domāju, ka tas jau ir interesanti kaut kādu brīdi, pēc tam jau tas paliek neinteresanti, jā. Un turpinājumā vietēji mērogā. Es ap citu atceros padomju laikā. Nu, ja tur uztaisīja izrādi un tur, teiksim, bija kāds ādas jākā un kaut ko tādu pateica, tādu teikumu, ja, tad viss uzreiz tas bija kaut kas tāds. Pēc tam beidzās padomju vara, uz skatuves varēja rādīt, ko grib, ieskaitot, nezinu, pliku sievieti, ja. Viss mainījās tie spēles noteikumi, tas vairs nebija interesanti, ja. Tā kā, nu, te arī, ja. Kamēr tas ir kaut kas tāds, tikmēr tas ir interesanti, ka vairs tas nav nekas tāds. Vienreizējais, tikmēr tas jau interesi zūd, jā. Agnes portālā vaicā, kad varētu būt gatava rodaļu trase? Nu, mēs esam akceptējuši piedāvāto tehnisko risinājumu rodaļu trases. Rodaļu trases kopējais garums gan 600 metri.
augstuma starpība 50 metri, un tas braukšanas maksimālais ātrums, ko regulē arī tehniskie parametri, jo pēc noteikumiem nedrīkst braukt ātrāk kā 40 km/h, bet katram būs iespējas arī piebremzēt, un tā būs 2 cauruļu rodeļu trase, līdz ar to viņa ļoti droša, var eksploatēt cauru gadu. Pats, ko mēs to tehnisko risinājumu esam akceptējuši, izanalizējot, prasot izanalizēt arī apkārtējo rodeļu trasu kaut kādas īpašības, un lai saprastu, kāpēc citiem ir tāda trasa, tāda, lai mēs mazāk iespēju būtu kļūdīties. Tagad Olimpiskais centrs strādās pie tehniskā projekta. Tad, kad tehniskais projekts būs gatavs, tur būs arī tāme, gaidāmā izmaksu tāme. Tad mēs arī redzēsim, cik tā trase maksā. Vienlaicīgi tam jābūt biznesa plānam izjūt no tā. Un tad mēs varēsim pieņemt gala lēmumu, vai mēs viņu būvējam, vai mēs viņu nebūvējam. Tas nebūs tāds īsti tehniskais, bet tas būs tāds detalizēts skiču projekts. Viņš kaut ko maksā, bet lai mēs varētu tomēr tuvāk saprast, ko tas nozīmē. Ja, jo viena lieta ir nopirkt, ja, tā cena ir zināma, bet vēl ir, cik tas izmaksā. Ja tur nav nekādi pārsteigumi, tā kā mums te sākotnēji ir informācija, tad tas varētu būt ļoti optimistiski vērtējot. Viņu vajadzētu nodot turismu sezonas sākumā. Es neticu, ka to var izdarīt 17. gada sākums. Tas ir kāds marts, aprīlis, maijs vēlākais. Olimpiskā centra vadība saka, ka viņi to var izdarīt. Es tam neticu, lai cenšas izdarīt. Man liekas, ka drīzākais tas būtu 18. gada kāds līdz vasarai. Toms portālā vaicā, prieks, ka šogad mazāki rēķini par siltumu, gan siltās ziemas, gan tarifu samazināšanas dēļ, bet vai nebūs tā, ka tagad siltumam dēļ siltajām ziemām būs jāceļ tarifi? Pirmkārt, mēs atšķiram tarifs un konkrētais rēķins. Konkrētais rēķins par apkuri mājai, piemēram, tur ir daudzi faktori. Ja jums ir automātiskā regulēšana un kaut kādu brīdi viņa nav strādājusi, un jums ir pārkurināta māja, tas nozīmē, ka istabā nevis 20 grādi, bet 24 grādi, tad jums būs automātiski lielāks rēķins pie vienādas ārā temperatūras. Savukārt, ja ārā temperatūra ir jo zemāka, jo, protams, tas rēķins lielāks, jo lielāks ir nepieciešams siltums, lai nodrošinātu tos pašus 20 grādus. Un daudz citi faktori, kas nosaka to rēķinu. Tā kā mēs to noliekam malā. Un ja jums pie vienādiem ārā temperatūras atnāk dažādi rēķini, pieņemsim dārgāk, jums jāmeklē, kur ir tā cēloņa sakarība kāda. Ja? Piemēram, Ventspils domas ēku mēs pieslēdzām siltumu, man liekas, ka šodien vai kaut kas vakar, jo visu laiku viņa ir energo ļoti ekonomiska. Un tas siltums, kas rodas cilvēkiem, viņš tiek akumulēts un pārstrādāts, un viņš nodrošina to temperatūru. Ja? Bet tai sistēmai jāstrādā. Ja viņi nestrādā, tad jums būs augsts un jūs būsiet spiesti pieslēgt. Protams, ja kāds sāks taisīt logus vaļā, nevis, kad iet ar kopējo sistēmu, tad atkal jūs atkal būs pārtēriņš. Ja. Savukārt, ja runājam par tarifu, tad atkarīgs pirmkārt no kurināmā. Ja jūs skatīsieties, tad visur, kur kurina ar dabas gāzi, un tas ir gandrīz visur izņemot Ventspili, ja Ventspils ir vienīgā pilsēta, kurā nav dabas gāzes, tad tur tarifi būtiski samazinājušies, gāzes cena ir būtiski samazinājusies, jo gāzes cena ir, ja tādu vārdu biežuši, piesieta naftas cenai. Un, kā jūs zināt, naftas cena vēl nesen bija 100 eiro, $100 par barelu, un tagad ir 35, tātad par 3 reizes mazāk. Ja. Protams, tur akcijas ietekmē tik strauji, ja tas viss nekrīt, bet tomēr līdz ar to tā pamat izmaksu postenis ir kurināmais, un līdz ar to arī kopējais tarifs būtiski samazinās. Ventspilī kurinās šķelda, un šķeldē ar naftas cenu nav nekāda sakara, tas ir izmaksa jautājums mežā, ja, un tur nekāds liels izmaiņas nav.
Jāsaka, ka mums izdevās samazināt šķeldes cenu, bet tas nav nekāda sakara, protams, ar naftas cenas kritumu. Nu, lūk, un līdz ar to tas tarifs ir stabils, un mums ir izdevies samazināt tarifu, veicot tehniskus pasākumus, pārējot uz kurināmo kā šķeldu un kreisā krasta katlumājā to dūmu kondensātu uzbūvējot, kad tie dūmi vēl karsti, kas pēc kurtuves nāk, kad to siltumu savāc un atgriež atpakaļ sistēmā, līdz ar to tā energoefektivitāte ir lielāka. Kopumā tas ir devis iespēju samazināt tarifu, es nopļošu 8%. Ja? Nu, šobrīd vairāk nekāda pamata cerēt uz tarifu samazināšanu nav, tāpat arī nav nekāda pamata šobrīd runāt par to, ka tarifs varētu pieaugt, jo tam atkal nav nekāda pamata. Nu, un tad līdz ar to no tā izriet, ka tas rēķins atkarīgs ir, ja šodien ir ārā tur 5 grādi mīnusā, tad viņš būs lielāks nekā vēl tikko bija plus 5 grādi. Un ja sola pēc 5 dienām minus 20 grādi, tad skaidrs, ka tas siltuma patēriņš būs lielāks. Bet, ja jums būs siltināta māja, tad jums tie siltuma zudumi uz 1 kvadrātmetru ēkas laukuma jums būs daudz zemāki. Teiksim, nesiltināta ēka padomju laika daudz dzīvokļu mājai, zudumi uz kvadrātmetru apmēram ap 170–190 kWh uz kvadrātmetru gadā. Siltinātai ēkai ir ap 70. Tad starpība 170 un 70. Teiksim, Ventspils domas ēkai, kas ir energoefektīvā ēka, tur mēs izmantojam Eiros fondu naudu, mums zudumi ir kaut kādi, man liekas, ap 30 tikai. Ja? Līdz ar to mums tas siltuma patēriņš ir mazs. Ja? Līdz ar to tas rēķins arī viņš ir stabils. Mēs jau skatāmies kopumā, visas skolas, bērndārzi, mēs tagad maksājam par siltumu no budžeta 2 reizes mazāk nekā tas bija pirms gadiem 5. Liena portālā savukārt uzdod jautājumu. Skatījos ekonomikas komisiju, kad Olimpiskajam centram noņēma piemaksas par nekārtībām objektos, bet gribēju vaicāt, vai tika noteikti arī kāda termiņa sakārtošanai un kā turpmāk ar to cīnīsies? Tad mēs sekojam konkrēti mārketinga nodaļa analizē, un es arī redzu, kādas ir apkopojumi par sūdzībām visa veida informācijas nesējos, vienalga vai tā būtu Ventas balss, vai tas būtu kāds radio, vai tas būtu internets, kur visvairāk, protams. Un tur bija tāda kritiska piezīme par ūdens piedzīvojumu parku slēgto, un mani kolēģi pēc mana lūguma aizgāja pārbaudīja, un izrādījās tā kritika ir pamatota. Nekas jau tur šausmīgs nebija, bet zināt kā, baltas flīzes, tur šuve. Un šuve nedrīkst būt melna. Viņai jābūt gaišai. Melna viņa tad, ja viņa ilgu laiku nav. Pat nevajag ļoti ilgi. Nav tīrīt. Jūs mājās var pastīsties. Ja jūs kaut kādu laiku netīrīsiet, jums parādīsies pelējums tur. Tā ir pelējums. To var ar speciālu līdzekli iztīrīt, bet tas nav izdarīts. Ja. Tad es pats biju piedzīvojumu parkā, gribēju vienkārši uzkāpt kalnā, bet nevarēju vēl, pēc tiem tagad palielināja par 6 metriem, gribēju redzēt, kāda tur gatavība, un ejot skatos, tur lapas nav nogrābs, tur kaut kāda pudele mētājas, tad tur kāds, labi, tur nebija daudz tās, bet viena pudele, viens tas vienreizies lietošanas trauks, bet viņam tur mētāties nedrīkst. Ja tur ir apkopēji, tur ir sētnieks, tad tev jābūt tīrībai, kārtībai. Vecām lapām jābūt novāktām decembra mēnesī. Ja tas būtu oktobrī, tad tā būtu piekasīšanās. Bet ja tas ir decembrī, tad tā vairs nav nekāda piekasīšanās. Tad gala rezultātā attiecīgiem vadītājiem, jo mūsu darīšana nav komandēt sētniekus, viņiem tika noņemts, viņiem ir tā konstantā darba samaksa, un tad ir mainīgā darba samaksa. Tad viņiem tika noņemts, kuram kādi 2000, kuram 1000, tā. Tas ir tāds jūtams materiāls sods par to, ka viņi nav pienācīgi kontrolējuši savu padoto darbu.
Un viņi arī labi saprot, ka ja tas kaut kur atkārtosies, nu, tad tur kāds cits strādās vienkārši. Un šajā kontekstā es varu pateikt lielu paldies tikai Ventspilniekiem, kuri mums ir kritiski un dot mums kritiskus signālus. Mēs viņus pārbaudam. Nu, labāk, ka viņu nav, bet ja ir, tad vajag dot, un mūsu kopējā interesē, lai Ventspils būtu perfekta. Ja, jo neviens to pavelti nestrādā, un ja algu saņem, tad esat tik laipni izdariet savu darbu perfekti. Un tas nekas sarežģīts nav, jo visiem tur saņem algu, sākot no apkopējas un beidzot ar pārvaldnieku. Un esat tik laipni izdariet darbiņu kā pienāks, ja gribat saņemt algu, ja ne, meklēt citu darbu. Punkts. Slēpotājs vaicā, kad Hūtais sāks pūst sniegu? Nu, šodien sāk pūst. Šodien ir 29. Jā. Nu, kalns ir palicis lielāks, stāvāks, tā kā es nezinu, viņi uzlika tos norobežojumus vai ne, viņi tos nav uzdevuši, tā viņiem vējš nesīs prom to sniegu. Tā kā dienas, viņi paši saka dienas 5. Jā. Nu, Dievs dod, lai 5 dienas būtu sals. Bet ir svarīgi, lai viņš mazliet uzsalst, jā, lai tā zeme ir sasalusi un tad uz sasalušas zemes pūš virsū. Jūs pūtīsiet virsū uz nesasalušas zemes, tad, ja būs atkusis, viņš ātri kusīs nost. Tā kā tas ir svarīgi. Tur vajadzētu tā, kad uzpūš un tad noblietē, un tad viņš caursalst arī. Tad ir ok. Nu, tā kā mežā, kur jāved koki, iesaldē ceļu kaut kādā mīkstā vietā. Nobrauc vienreiz, otrais uzsalst, un tā var braukt ar smago tehniku. Te ir tas pats. Tā kā, iznāk kas 29. Pirmais kaut kur tā. Protams, būtu svarīgi, ka tagad ir garās brīvdienas atkal, ka varētu, bet, varētu uzpūst. Kā viņiem veiksies, kopā skatīsimies. Un Miko savukārt portālā vaicā, kuri ir 3 vislabākie 2015. gada darbi Ventspilī, ar kuriem jūs īpaši lepojaties? Es tiešām ļoti lepojos ar mūsu kopējo darba rezultātu, kad mēs no profskolas 5 gados esam uztaisījuši, visa Latvija ir iegūsi Ventspils tehnikumu. Pilnīgi jauns. Viss ēkas absolūti jauns, jauna kopmītne, jaunas laboratorijas, gandrīz viss, ne viss. Tur vēl nauda mazliet pietrūka, bet tur praktiski viss. Un arī audzēkņu skaits daudz lielāks. Un tas ir pilnīgi cita mācība iestāde, kas ļoti, ļoti vajadzīga Ventspils attīstībā, jo mums attīstās industrija, un tur vajadzīgi kvalificēts darba spēks. Un, protams, mūsu tehnikums konkurē tur ar Liepāju, ar Rīgu, ar tajā Kuldīgā iet, ja. Tā kā tas ir viena tāda lieta. Otra, man patiesi iepriecina tas, ka industrija, turpinās mūsu industrializācija. Tas ir rūpniecības attīstība. Vasarā mēs nodevām eksploatācijā elektronikas centru. Tad tur jaunas darba vietas. Tad tuvojas nobeigumam augsto tehnoloģiju centrs. Pabeigta ir konfekšu fabrika, šokolādes konfekšu fabrika Pobeda. Viņi gan oficiāli sarunājām, ka atklāsim februārī, janvāra beigās. Un tā, ka viņi ar pilnu jaudu jau strādās, lai nav tā, ka tur vēl nekas nav sācies, mēs kaut ko atklājam. Vēl te viens projekts ļoti liels virzās uz priekšu. Nesaukšu tā teikt, bet, ja tas izdosies, tad tas būs milzu tāds lēciens uz priekšu. Tā kā tā ir tāda otra jautājumu bloks. Un tad mēs esam sekmīgi pabeiguši apgūt visus Eiropas naudas. Un mums ir pievadu ceļu ostai lielā apjomā izbūvēt un industriālajiem parkiem. Un to mēs faktiski redzat, jūs varat braukt, jūs neatradīsiet gandrīz nevienu ielu, kurā nav zolīts segums, bet tur apakšā visas komunikācijas nomainītas un arī, protams, lietsūdens un apgaismojums. Un pie tam daudzās vietās to mēs esam izdarījuši kopā ar Latvenergo, lai infrastruktūru izveidotu. Man prieks, ka mēs virzamies uz rezultātu pa lielo laukumu. Šogad tikko mēs pabeidzām tehnisko projektu mūzikas vidusskolas ar koncerta zāles funkciju. Tas ir tādi, jā. Var sakot, un Eiropas mēs esam paņēmuši milzu naudu. Tas priecē. Ja? Augstskolā ļoti nozīmīgs notikums arī. Tur mums izdevās
no ļoti niecīgas naudas dabūt ļoti daudz naudas. Un radioastronomijas centrs ir pilnīgi renovēts, ir abas tās antenas pilnībā renovēts, ir atgaids lielais dators viņiem ar ļoti lielām jaudām, ar vārraides tīklu, var strādāt reālajā režīmā sasaistē ar līdzīgiem objektiem Eiropā un pasaulē. Nu, Dievs dod tagad viņu integrēt un iemācīties pelnīt naudu augstskolē no tā visa. Ja? Tā kā ir ļoti, ļoti labi tādi priekšnoteikumi nākotnei, un ventspilsniekiem pamats raudzīties nākotnē ar tādu optimismu. Paldies par jūsu atbildēm, un lai arī nākamgad Ventspils turpina sekmīgi attīstīties. Paldies, jā, jums ar laimīgu jaunu gadu. Visiem!